Sveiki, mani sauc Nils Saks, un šis ir raidījums Politika Saks. Es skatos politiku, lai jums tas nebūtu jādara. Tātad, iepriekšējā nedēļa īsumā. Solvita Abotiņa. Pie tā arī varētu palikt, jo Solvita Abotiņa aizpildīja visu iepriekšējo nedēļu. Viņa to aizpildīja gan horizontāli, gan vertikāli, gan šķērsām, gan guļus. Ja jūs vēl neesat dzirdējuši, stāsts īsumā ir šāds. Solvita Abotiņa netiek saimā, jo tauta viņu neievēl, Junkurš tiek saimā, jo tauta viņu ievēl, Solvita zvan Junkuram, Junkurš neceļ telefonu, Solvita zvan saviem draugiem, Junkurš pēkšņi saslimst, Solvita atkal zvan saviem draugiem, Junkurš dabūna darbu Hongkongā, Solvita tiek saimā, Junkurš par Junkuru mums pagaidām ziņu nav. Solvita! Solvitā. Bet kas ir interesantākais šajā visā ir tas, kā vienotības sabiedrisko attiecību speciālisti pamato šo te Solvita Abotiņas iekļūšanu saimā. Piemēram, Baiba Strautmane. Tātad divi iemesli, kādēļ tas ir normāli, ka Solvita Abotiņa tomēr atrodas saimā. Divi tvīti no Baibas Strautmanes. Pirmais iemesls – tas, ka Solvita bija pirmā, ko godīgi izbalsoja aiz svītres. Tā ir neapskaužama matemātiskā loģika, protams. Un otrs iemesls ir vēl interesantāks. Tas, ka Junkurs iespējams pēkšņi saprata, ka Solvita tomēr ir gudrāka par viņu, tādēļ nolēma atdot savu vietu Solvitai. Šo pēkšņās apskaidrības fenomenu starp citu pazīst arī dzenbudismā, kur reizēm budistu mūki to iegūst, saņemot spēcīgu sitienu no savu skolotāju ar nūju. Vai nu kaut kas nav kārtībā ar vēlēšanu sistēmu vai nu ar mūsu psihi. Par šo tēmu arī internetu vidē norisinājās kāda ārkārtīgi interesanta debata starp diviem džentlmeņiem. Ieskatīsimies. Sievietē ne kauna, ne goda. Nu, ko vispār dara vārdi? Pat nedomā, ko par viņu domā Latvijas tauta. Pat seja vairs nav cilvēciski. Zombijs. Robots. Viņai jau status vairs neļauj zemāk krist. Viņai ir pilnīgi vienalga, ko domā tauta. Kauns! Ko tev ir pie drālas cepeties? Paši tu zinot un mēslus ievēlēji. Šī rižai pati neaizies. Viņa ar zobiem un nagiem turēsies pie silas. Man ir tik pulka, ko teikt. Pī! Maita glumā! Pī, nati, pī šito! Pī! Esmu atkal pievilcina ar to vienu. Vien vairāk nāk riebums virsū pret šiem cūkām, kas grib hopīt no sīles. Pī! Nekā jauna. Viso, to jau zināji. Tā, ka Rižiks atkal varēs brebes griezt. Par visu. Nāksies atbildēt. Agri vai vēl. Tā stunda tuvojas. Abotiņiem ir pārējiem, pidrīvā. Viņi ir pazaudējuši jeb kādu baidu sarību. Bet baidījies. Vai? Diezgan baisi notikumi, nu jau pēdējos 6 mēnešus norisinās Imantā, kur plosās tā saucamais Imantas pedofils. Paskatīsimies, kā policijas vadība pati komentē izmeklēšanas gaitu. Vispirms jūnijā policija ziņoja, ka īpaši uztraukties nav vērts, jo pedofils iespējams atrodoties jau ieslodzījuma vietā, tikai viņi to paši vēl nezinot. Septembrī, kad bērni sāk iet uz skolu, policija nāca klajā ar jaunu paziņojumu. Vairs neesot viens, bet visticamāk jau vairāk pedofīli. Konkrēti trīs. Andrejs Sozinovs pieļauj, ka tās augtais Imantas pedofils varētu būt pat trīs personas. Un nu pat policija ir nākusi klajā ar CSI līmeņa ekspertīzi, kurā psihologi ir noteikuši šī te uzbrucēja psiholoģisko portretu.
viņš tiek raksturots kā pilnīga viduvējība, kas ne ar ko neizceļas. Ja neskaita to, ka viņš ir valstī meklētākais pedofils. Bet paskatīsimies, ko par to saka iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis. Iekšlietu ministrs Rihards Kozlovskis ar policijas darbu ir apmierināts un trūkumus tajā pagaidām neredz. Tikmēr mums pienākušas pēdējās ziņas no policijas. Viņi ziņo, ka Halloween naktī reģistrētas nevairs 3, bet jau 33 pilnīgas viduvējības, kas ne ar ko neizceļas. Solitā! Solitā! Ir, protams, valstī arī labas ziņas. Nu pat izdalīti jaunie trīzvaižņu ordeņi. Viens no tiem ticis mūsu pašu Valdim Dombrovskim, kas ir nedaudz īpatnēji ņemot vērā to, ka viņš ir premjerministrs, kurš demisionējis saistībā ar 54 cilvēku traģisku bojāju, par kuru mums vēl līdz šim brīdim joprojām nav skaidrības. Labi vismaz, ka pie ordeņa tikuši arī cilvēki, kas to tiešām pelnījuši. Piemēram, ugunsgrēka Leons. Cerēsim, ka nākamajā piegājienā pie sava ordeņa tiks arī viņa viņbrālis Felix, un tad gan savs trīzvaižņu ordeņs būs katram latvietim, kurš dzied, dejo vai kaut ko dara. Man arī nav. Nopirksi man lūdzu kinderolu? Nē, Felix, tev pasām ir divas kinderolas. Tikmēr latviešiem ir tāds teiciens dods devējiem atdodas. Ja jums patika šis video, padalieties ar to arī ar citiem. Mani sauc Nils Saks, šis bija raidījums Politika Saks. Es skatos politiku, lai jums tas nebūtu jādara. Labi tomēr, ka starp saņēmējiem ir arī tādi, kas to tiešām pelnījuši. Piemēram, ugunsgrēka Leons. Cerams, ka nākamajā piegājienā savu trīzvaižņu ordeni dabūs arī viņa dviņbrālis Feniks. Feniks!